Lielākā daļa iedzīvotāju tolaik pirms 100 gadiem par Latvijas valsts nodibināšanu uzzināja tikai nākamajās dienās, kad ziņas nodrukāja laikraksti un vēsts izplatījās no mutes mutē. Vēsturiskās dienas netiešos lieciniekus avīzes šķirstīja Judita Čunga. Nākamajā dienā pēc valsts proklamēšanas Baltijas ziņas tēlaini raksta. Klusu, lēni un tikko nojaušami kā pēc garas tumšas nakts, rīta saule izcēlās vakar 1918. Gada 18. Novembrī, puspiecos vakarā brīvā neatkarīgā apvienotā Latvija. Neatkarīgās Latvijas stunda ir situsi. 20. Novembrī uzsver laikraksts Līdums. Saules mūžu jaunajai Latvijas valstī. Šī ir mūsu pirmā vispārīgā nacionālā svētku diena. Tas pats, kas amerikāņiem 4. Jūlijas Savienoto valstu neatkarības izsludināšanas diena. Laikraksts Latvijas balss, kuram ir šis viens numurs, tā redaktors bija Jānis Akurāters. Un kāpēc te ir tā kā izcelts šajā numura titula lapā ir redzams arī patriotisks dzejols, kas veltīts brīvajai Latvijai. Un tas interesantais fakts ir tas, ka vispārējais laikraksts ir nodrukāts vecajā drukā, bet šis dzejols, kas veltīts brīvajai Latvijai, ir lasāms jaunajā drukā. Interesantākos tā laika preses izdevums Nacionālā bibliotika izlikusi izstādē. Tā stāsta par laikrakstiem, kas dibināti 1918. Gadā. Piemēram, Kurzemes vārds ir vienīgais laikraksts, kas ir sācis iznākt 18. Gadā un iznāk līdz pat mūsdienām. Citā laikrakstā savukārt redzams, ka faktam par to, ka dibināt Latvijas valsts ir veltīts viens teikums, īs ieraksts laikraksta pēdējā lapusē. Kā tad sabiedrība uzņēma vēsti par savu valsti? 28. Novembrī Baltijas ziņas apraksta valsts izsludināšanas svētkus Liepājā. Annas baznīcā noturēts dievkalpojums, kur ļaudis bija greznojušies ar lentēm latviešu nacionālajās krāsās. Pēc tam uz Pētera tirgus parādījies svētku gājiens. Pie pilsētas valdes nama gājienu apsveica kāds strādnieku padomes loceklis ar uzrunu, kurai sekoja vairākreiz dziedāta tautas himna. No Latviešu biedrības nama loga, kāds runātājs, aizrādīja, ka latviešu tauta 700 gadus izturējusi smagus spiedienus no rietumiem un austrumiem un ar to paspējusi izglābt savas nacionālās mantas. Sapulcētie uzdeva runātājiem nosūtīt ministru prezidentam apsveikumu telegramu un Latvijas tautas padomē izteikt nesalaužamu uzticību un pabalstu. Svinības beidzot atkal nodziedāja tautas himnu. Daudzi nami un tramvai vagoni bija pušķojušies ar latviešu krāsām. Viens no pirmajiem pagaidu valdības uzdevumiem bija apgādāt iedzīvotājus ar pārtiku. Tā trūka. Līdzekļu nebija arī valdībai. Baltijas ziņu 22. Novembra numurā tautas padomes priekšsēdētāja biedrs Gustavs Zemgals aicina. Latvijas pilsoņi. Kamēr Latvijas tautas padome nav pārņēmusi visas pārvaldes un līdz ar to arī valsts ienākuma avotus, tā griežas pie tautas ar uzaicinājumu ziedot tai vajadzīgos naudas līdzekļus pirmo visnepieciešamāko izdevumu sekšanai. Latvijas tautas padome pārliecināta, ka tauta sniegs tai palīdzīgu roku. Naudu šim nolūkam var iemaksāt visās latviešu kredītiestādēs. 1918. Gada nogalē avīzes raksta, ka dzimtenē no Vācu gūsta sāk atgriezties Latviju karavīri. Lielākā daļa galīgi novārguši, puskaili, slimīgi un ēduši. Latviešu strēlnieki Maskavā ziņu par brīvu valsts nodibināšanu uzņēmuši ar sajūsmu. Strēlnieku pulki paziņoši, ka viņi, kā Latvijas brīvu valsts pilsoņi, vairs nepildīs karavīra pienākumus Krievijā un atgriežas dzimtenē.